Jūs mūsu sejas neredzēsiet, jo ir divi aspekti. Viens aspekts ir, mēs noziedznieks ne tikai ķeram, bet arī ar viņiem komunicējam, tiekamies, runājam, cenšamies no viņiem uzzināt. Nu, ne tikai informācija, arī cilvēcisko daļu, un, kas mums var palīdzēt. Un otrs ir tas, ka tas var traucēt mūsu darbā. Mūsu zīles var atpazīt kā policijas darbiniekus. Pret mums var vērst kādas negatīvas darbības, vai arī tas var patraucēt mūsu darbā. Ja aptaujātu darbiniekus, viņi sapņotu par to, kad būtu kondicionieris, kad būtu pieejama labierīcības, kur var atstāt mantas pirms vai pēc darba ieiet dušā, ja tas ir nepieciešams karstā laikā pēc kāda notikuma. Mums ir dušas, bet viņas nav labā stāvoklī. Viņas ir, ūdens ir, bet es tur esmu ļoti, ļoti, ļoti reti bijis, ka tiešām vajadzēja kādā aiziet dušā, kad bija, nezinu, nosvīdis pēc kratīšanas un vajadzēja aiziet atvēsināties, jā. Ir jāsaprot, ka ir jāstiprina iekšējā drošība, jo, ja jūs paskatītos statistiku, katru gadu no valsts policijas aiziet 100-200 cilvēki katru gadu iet projām. Atradā sievietes līķi ar vardarbīgas nāves pazīmēm. Daudz dzīvokļu mājā, vienā no dzīvokļiem. Sievietei vairāk kārtīgi ir sists pa galvu, iespējams ar beisbola nūju, iespējams cirvis. Tad, kad viņu atrada, viņa jau bija mirusi vairākas stundas. Iespējams, tas varētu būt ap diennakti, kad sieviete ir gājusi bojā. No dzīvokļa ir pazudušas sievietes mantas. Pirmās reizes vispār policijā, protams, ka tas ir tas, ko tu nekad dzīvē neesi redzējis. Tas tev pat kaut kādā brīdī rada šermuļus, tas ir tās pirmās reizes. Es domāju, ka tas ir jebkuram, kurš iestājās dienas tā redzot to līķi. Tas ir pēc tam atmiņas, pēc tai pašā dienā tu aizbrauc kaut kur pusdienās, tu atceries to, tu pat īsti paēst nevari. Tas ir tas sākums. Bet tas šausmīgi notrulinās policijai. Tu dienā esi pie viena līķa, pie diviem, pie slepkavības, pie vienkārši pakāries un nošāvies. Nu, notrulinās. Pēc mūsu informācijas pie viņas nāca bērni, mācījās angļu valodu. Pensija nebija liela, radinieki viņai nepalīdzēja. Šitā ir tā deviņstāvene, blakus deviņstāvene, kas ir cietušai? Nē, tā ir nākamā. Strupceļš uz doto brīdi ir tas, kad jā, mēs redzam, vizuālo tāds, bet, nu, diemžēl, uz doto brīdi vēl tās kameras nav tādas, lai mēs spētu konkrēti pateikt, kā tā persona izskatās, kāds ir aptuvenais vecums, lai no tā izrietētu nākamās darbības. Neatceros, kas tā bija par lietu, bet sievietei vainīgā persona bija nedaudz pieskārusies. Atnāk pie mums. Un uzreiz es, jā, ka lūdzu ņemiet, es vakar skatījos CSI, ka tur uzreiz var visu noteikt. Es neatceros, kas tieši viņai bija par apģērbu, bet mēs sapratām, ka nu, no turienes noteikti, kur viņš bija pieskāries, tur neko nevarēs paņemt, bet es tur taču CSI rāda. Es saku, nu, varbūt Amerikā tur ir super tehnoloģijas, kur viņi tiešām var kaut ko tādu noņemt, bet, nu, reālajā dzīvē to, ko rāda pa televizoru, diemžēl nestrādā. Bet viņi faktiski varētu aiziet uz autobusu galvpunktu. Klasika ir, nezinu, Ziemassvētku vakars, pusdienas, vakariņas ar pašu ģimenes lokā, nu, un tad ir tā daļa, kad, nu, Mārtiņ, kas tur ar to slepkavību, kas tur ar to noziegumu, o, kāpēc to nevar noķert? Protams, ka es nestāstu un negribu stāstīt, bet es varbūt vien dažreiz cenšos paskaidrot, kāpēc nevar tik ātri.
viņi, protams, paprasa, tu tur biji tajā slepkavībā, tu tur biji tajā noziegumā. Tā, es saku, nu jā, es tur biju, es tur strādāju, es pat izmeklēju, bet detaļas, visu, kā es to daru, un tas ir tas slepenais. To gan neviens īsti nezin, un tā ir tā slepenā puse. Kā? Viņi zina ko, bet kā? Neviens īsti nezin. Pēc tā leņa tikai tur viņi iziet var. Un autobus galvpums mums ir šeit. Jā. Jā. Šeit ir privāta māja. Šeit viņi neiek garām, to mēs redzējām. Varam. Bet zini, kas ir vissvarīgākais, ir velosipēdis maršruts rītdien. Tas ir vēl svarīgāk. Tas jau ir konkrēti ar mantām visam. 5 gadus strādāju tieši slepkavībās. Es pat nevaru to noraksturot, kas ir slepkava. Viņi katrs ir pilnīgi savādāks. 2 vienādas slepkava. Slepkavu kā cilvēku tips, tu nevari, nu, neatradīsi, nenoliks plakus. Alkatība, nauda, mankārība, alkohols, narkotikas. Viss ir redzēts, ja, kur vairāk, kur tas cilvēks ir ilgāk pagulējis, kur būs smaka, ja, kur būs tārpi. Bet, teikšu godīgi, viss nepatīkamākais, un kur ir tiešām gribas tās lietas pēc iespējas ātrāk atklāt, ir tas, kur ir iesaistīts, kur ir gājuši bojā bērns vai bērni, kad tu ieej iekšā, tur ir asinis, vairāk asinis, un kad tu nonāc līdz tai vietai, kur tas bērns ir, kad tu redzi, ka tur tas nu, nelielais cilvēciņš guļ, nu, tas ir, nu, tās ir neaprakstāmas sajūtas. Mums ir pieņēmums, ka visticamāk viņš dzīvo kaut kur turpat, nu, kaut kur rajonā. Es domāju, viņš, Kīmata, jā. Jā, jo viņš ir ar riteni, jā. Tad ar kājām, ar riteni. Viņš nebrauks ar riteni jā. No pļaviniekiem vai no... Nē, noteikti nebrauks. Viņiem ir jābūt turpat. Un to mēs noteikti noskaidrosim. Bet saka, nu, pilnīgi sāla līnija rītdiena jāatrod maršruts, kur viņš aizbrauc. Nu, atradīsim. Bet tur arī bez diskusijām, ka uz tā riteņa viņam ir piebāzis pilns ar mantām. Jā. Tur arī ir datori un visi. Es arī bieži, kad biju maziņš, es atceros, es vienmēr citi bija bandīti, es biju tas labais, kur es biju šerifs, es neatceros, kā to sauc, laikam, border tauna vai bija tur, kur bija šerifi, un man vienmēr tas ir paticis reāli. Un tāpēc es saku, es ne brīdi nenožēloju to, kad es aizgāju strādāt dienēt policijām. Teikšu godīgi, jau no paša savas karjeras sākuma es zināju, ar ko man būs jāsaskarās un ko es redzēšu. To, ka es ik pa brīdim iedzeru, tas jā, bet tas noteikti nav, ka pēc katra notikuma tur vajadzētu aizmirsties un tā tālāk. Noteikti nav. Visu, kas ir bijis, es atstāju darbā. Uz mājām es neko nenesu. Labi, tad visticamāk pēc tā visa eksperta teikta un video sanāk, ka tā ir otrajā reize, kad viņš viens ar velosipēdu atbrauc, tad viņš var... Jā, jo sākotnēji bija 20 stundas, kad ir mirusi. Un tā kā nu, pēc laika sanāk, tad, kad ar velosipēdu dodas projām, nu, tas ir aptuvenais laiks, kad viņam ir jāvaram redzēt, ka viņam mugursomā. Cik viņš tur ilgi ir? Plecusomā. Mēs neredzām, mēs neesam konsultējuši cigos, viņš atbrauc. Jūs neredzat. Tas ir tā nākamā diena. Par 24. Mēs redzam, par 25. Mēs redzam tikai cigos, viņš dodas prom. A kurš teica pirmais no viena no meitām, ja, ka viņi ir kaut kādi divi palīgi? Jā. Ar kuru viņa komunicē, ja, sanāk. Bet viņa neko vairāk. Viņa nezina ne vārdus, neko zina tikai jā, kad viņa esot. Sabiedrības burbulis ir, ok, mums ir, jā, mums ir narkomāni, dzērāji, varbūt tādi masturīgāki, kuri dzīvo sliktos apstākļos, tur pusabrukošās mājās un tā tālāk. Pat tas arī mans burbulis bija līdz dienestam. Tās sabrukušās mājas, tas alkohols, narkotikas ir ļoti, ļoti daudz, ārkārtīgi daudz. Es esmu bijis tik daudz dzīvokļos, kur varbūt man no malas, es braucu tajā mājā garām, liekas, nē, nu tur jau normāli dzīvo, tur normāli apstākļi, tur normāli cilvēki dzīvo. Bet tad, kad es tur esmu bijis kaut kādas darbības veikt, tad tur ir šausmas. Un ir ļoti daudz tādu dzīvokļu māju, sabiedrības daļas, šokējoši daudz. Un tas ir pārsvarā ir alkohols un narkotikas un ļoti daudz. Un tas burbulis sabiedrībā ir, ka nav jau tik daudz, nav jau tik traki.
Bet ir ļoti daudz un ir ļoti traki. Ļoti daudz cilvēku dzīvo un bērni dzīvo nehigieniskos apstākļos un tā tālāk. Es vienkārši atceros tos gadījumus. Tur ir biznesa centrs, tur arī bija kaut 3-4 gadu atpakaļ arī sieviete izlaista no logu. Tu brauc pa to Latviju, to kaut kur visur asociējās ar tām vietām. No jebkur. Es man liekas, jebkurā mikrorajonā vairāk notikumu dzīvi. Slepkavības taču, protams, vispār netiek nomestas malākā, tur visi raksta plauktā vai kāds kaut ko mēģina piesekt. Tā absolūti nav. Un tad ir tie negācijas. Ne tikai mēs ejam runāt ar cilvēkiem, nezinu, nu, kārmi telpā kaut kas ir noticis, mēs ejam pie kaimiņiem. Nu, tev kaimiņš uzbļauj pa logu, caur durīm pasaka, ej prom, jūs tur krievu valodā neko nejēdzat, jūs neko nedarat un tā tālāk. Bet tu jau nāc, lai kaut ko uzzināt, kas tur ir noticis, varbūt jau kaut ko dzirdējis. Un uz ielām kaut ko tev pat mēdz var pateikt, tur krievu valodā, nezinu, musarā un kaut ko tam līdzīgi. Arī tādi gadījumi ir bijuši. Un tas ir kaut kā, tu dari jebkā vienmēr, pret policiju būs negācija nenormālāka. Vai es saku, ka vietējais, tuvākais rajons, no katrā ziņā, ja nav tieši Imanta būs, nu, prustī tālāk, Iļģuciems, kaut kas tāds. Āgenskalns tālāk. Āgenskalns, Iļģuciems, jā. Nu, katrā ziņā Pārdaugava, jā. Sārgi. Otrā sezona. Vēl dziļāk likumsargu dzīvi. Svētdienās bez 10:07 TV3. Она мне попросила, чтобы я привезла ей деньги. Ей надо платить за квартиру хозяйки. Потом она мне написала, что отбой, она им дозвонилась, и они не сами принесут. Они будут через 15 минут. Я ей пишу, мама, ты им деньги, что ли, платишь, что они прискакали мгновенно? Она мне через какой-то час отвечает, деньги дома, я им сейчас не плачу, они у меня в долгу за прошлые годы. Mums ir lekar konkrēts laiks, cikos viņš dodas prom no adreses. Ar mantām. Ar mantām. Nu, mēs viņu vēl neesam nekur baigi tālu pavadījuši. Tas ir tas pats, kas 24. Tas ir 100%. Vienīgais, ko mēs neesam noskatījušies, cikos viņš tajā 25. Atnāk. Tas mums nav. Tas ir, nu, jāsaprot apmēram, no kurienes, jo viņš ir ar riteni. 24. Viņi ir ar kājām, a 25. Viņš dodas prom ar riteni. Ir tā, ka, ja mums tā viena lieta ir, nedēļā divās vai reiz trijās, mēs pie viņas strādājam ļoti aktīvi, iespējas ir, visi kārtībā. Nu, protams, tā pati trūkst, bet ja mums šodien, rīt, parīt, notiek vēl 2, 3, 4 slepkavības vienlaicīgi, tad zūd tā kvalitāte, zūd resursi, zūd iespējas un var pazaudēt un var neko neatrast. Tad ir liels problēmas, jā. Tad mēs vairs neko nevaram neatrast, neierobežot neko. Tas ir jautājums, ko es gribētu arī pajautāt kādam, kam ir ietekmes to. Kāpēc? Kāpēc mēs esam tik maz un kāpēc mums ir tādi apstākļi ar algām un materiālais un vispārējais? Vat kāpēc? Man atbildes nav, bet es to gribētu pajautāt. Mums ir konkrēts laiks, cikos cilvēks var būt bijis veikalā. Mums, nu, nav ilgi jāskatās. Pasmatri vihad na kasu, pasmatri. Как он зашел, что покупают, и тогда на выход, ну, самую лучший ракурс. Его лицо. Блин, ну тот кандидат тоже неплохой, если честно.
Bet te būs labs. Strādāju jau ļoti, ļoti daudz gadus, un joprojām es atkaros uz to, kad iedzīvotāji jautā, kāpēc jūs neesat formā. Un tad nākas skaidrot, jā, ka mēs esam krimināla policija, kad mums formas nav jānēsam. Tas noteikti būtu viens no iemesliem, kāpēc mēs esam nepamanāmi. Domājam, kur mēs ejam, kad mēs ejam, kad mēs pienākam pie cilvēka, lai kādā situācijās un pēc iespējas mazāk sevi identificētu, lai apkārtējie nesaprastu, kad pieņemsim ar to cilvēku runā tieši policijas darbinieki. И вот это какой-то лучший раз есть? Нет, другого ракурса нету, где мы кассу видим. Если приблизить можешь, может? Посмотри, пожалуйста, выход, какую сторону они пошли. Айзгает далак. Примерно 1-2 километра. Подвижусь по лаби. Вел айзгаю за 300 метров. Алло. Да. Здравствуйте, а я вам по объявлению звоню по поводу в группе там выставлено, что вы ну, старенькую посуду продаете. Я правильно позвонил? Ну порцелановую. Половина посуды уже раскуплена. А что-то А у вас ну порцелановая что-то осталось или вилки с ложками какие-нибудь старенькие, может серебряные есть? Ну вилки, ложки. Да, ложки остались. Ложки остались. Ну, это вот алпака, которая Лепочка, по-моему, фабрика. А, ясно. А скажите, пожалуйста, а мы могли как-нибудь посмотреть это, что у вас есть? Ой, вы знаете, мы сейчас в отъезде. Да. Вообще не раньше пятницы. А, вы сейчас уехали, да, с Риги? Да, и мы сейчас не дома, и поэтому сложно, да. Мы даже не знаем, когда мы вернемся, можем раньше, может быть позже, да. Ну, а вы с Риги, да, уехали? А? А вы с Риги, да, уехали, я правильно понимаю? Да, мы уехали из Риги. А, только в пятницу, да, будете? Адрес? Да. Сейчас, наверное, не смогу. Здесь очень плохая сеть, и может просто не дойти. А, ну ясно тогда, в пятницу, да? Да, да, до свидания, всего хорошего. Короче, вай паням, пэдэю, так и тэсэу, кэ тэсэ сазинаяс, вай тэу мэлу, вай тэу нэму. Я. Ja tu paskaties, 12:23 Kanādas atpūšos pagaidā. Jā, plus 11 Latvijai pret Kanādu. Es mīlu tur, kur es esmu. Man patīk tas darbs, kurā es ieguldos, jo tas jau ir tas sabiedrībai nepieciešams. Un, tīri aizbraukt prom no Latvijas, nu tā nav galīgi mana interese. Es esmu dusmīgs uz to, kā pagaidām policija un dienests ir, kādā viņš ir stāvoklī. Bet es kaut kādās laikam dzīvoju cerībās, ka nu, varbūt ka tagad tiešām mainīsies. Es esmu dzirdējis, katru gadu par to runā politiķi. Pirms vēlēšām ļoti aktīvi, nu ka viss tagad jāsaka ar to būs nauda tur. Iekšējais koprodukts, tur procents būs šitāds un tāds, bet nekad nekas nav mainījies. Nemainās tas vispār. Katru gadu laikam es vēl tāds pajauns salīdzinājumā ar tiem, kas tur 30 un 20 gadus strādā. Viņi netic jau noteikti tam. Es vēl kaut kad vēl nezinu kāpēc, bet es ticu tom, ka kaut kas tūlīt mainīsies. Мы к ней пришли, да. Сняли показания со счетчиков, да. Как обычно мы это делаем, мы приходим каждый месяц. Да. Вот. Потом Валера сходил, снял с
деньги с ее счета, сколько она сказала? 430 евро. Да. Мы все время делаем одно и то же. И как часто это? Раз в месяц, перед ее, после ее пенсии, перед тем, как ей платить за квартиру. Да. Но она плохо у нее с движением. Угу. Мы приходим, снимаем деньги, приносим ей. Да. Сидим там, разговариваем о том, о сём. Как долго уже это происходит? Сколько лет? С 19-го года. С 19-го года. И как она, как вы познакомились? По объявлению. Какому объявлению? По уборке квартиры. Viņš guļ taisni. Taisni aista. Tūlīt atnāks gips pie krusta. Sieviete jau trīcošām rokām jau uzreiz varēja redzēt, kad viņa jau saprot, kas notiek. Viņa jau droši vien pārskaņa galvā, es domāju, ka viņa izstāstīja. Policija! Policija! Rokas, rokas, rokas. Rokas. Policija. Ruki. Ruki, dai. Nu, te jau ir tas interesantais moments, ka viņa aiztur, viņš sēž rokas dzaužos, bet viņš pat neprasa par ko. Viņš sēž mierīgi, jā, nu aizturēt. Šoks? Nē, nu, viņš jau zina par ko. Viņš neprasa, nu, par ko. Nu, mēs ar tur nevainīgi cilvēku aiztur, viņam tā pirmā reakcija ir, tu ko, par ko jūs, nu, tur, par ko es esmu aizturēts un tā tālāk. Viņam vispār bez jātājuma. Dai, sidi. Tai, ko tas zīsi? Sidi, ka tas ir notrunājums agrāk. Es atceros, pirmos gadus strādāju, tad kaut kāds bandīts vienāk, kur tu dzīvokli, uz zīles bija tāds lokas bišiņ. Ko viņš darīs pretosies vai nē? Un tagad tā. Bišiņ ir, ir, protams. Bet minimāli. Bet viņš tāds kaut kāds, nu, apsities, vai es nezinu, kas viņa. Klasika. Klasisks tāds dzīvoklis, kas nu, ļoti daudz tādi ir. Nav viņš tur baigs mācīgs vai kaut kas tamlīdzīgs, bet nav, nav arī spīdoši. Pilns visādā manta. Tas, man liekas, ir par tā zagļus atgādiņu, kaut kādi video dekoderi un visādi sīkumi, tādi krāmi, ko var notirgot pa lētu nāku. Nu, jāskatās, viss jāpēc. Varbūt tas viss ir zaks no kaut kādiem dzīvokļiem vai ofisiem un tā tālāk. Garāžām kaut kādā. Ko es vēl uzreiz pamanu, arī kur ir kaut kādi cilāti griezti regulāri. Iespējams, ka tur kaut kas ir. Nu, reku, ka viņi, vai viņi vienkārši slikti ir uzstādīti vai kas, bet tur jāčeko būs. Varbūt, ka kaut kas iekšā ir paslēgts. Nu, tas domāju, ka viņš atzīsies grūti pateikt, bet slepkavībās vispār nekad, gandrīz nekad neatzīsties. Nu, tas ir pārāk liels spans, pārāk nopietni, pārāk traki. Pa zādzībām, jā, var. Paņem, izstāst, atzīstās tur pa kādām lopišanām, jā, tur ir tāds 50-50, šitā kāds 95, kad nē, 5, ka jā, ļoti rētu, ļoti rētu. Tas noteikti ir komandas darbs, katrs zināja, kas viņam ir jādara, kāpēc viņš to dara, un tā bija tā pati galvenā atslēga, kāpēc mēs tik ātri atklājām to noziedzīgo nodarījumu. Uz doto brīdi divas personas mums atrodas apcietinājumā, un viena no personām sāk sadarboties ar izmeklēšanu. Kad agrāk es vēl to pašu basīti spēlēju, likās, ka jā, ir, ka tu pārstāvi Latviju, ka tev tas ka tev tā Latvijas forma ir virsū, bet tas ar laiku mainījās. Manā skatījumā patriotisms ir tas, ko es varu dot Latvijai, nevis ko Latvijā var dot man. Jo man ir svarīgi, ja es esmu uzņēmējis, kad es esmu policists, kad es dienēju, man svarīgi ir
ko es varu dot sabiedrībai, man ir svarīgi noķert to vainīgo personu par to, ko viņš ir izdarījis.